Re, viss ēters ir te! Jātiekas vismaz reizi pusgadā, lai risinātu jautājumus, kas visiem svarīgi un sasāpējuši. Tā vienojušies Latvijas pašvaldību vadītāja ar premjeru Krišānu Kariņu. Kas tika pārunāts šīs dienas tikšanās laikā? Stāstīja Kozins. Uz tikšanos ar Kariņu vietuvaru vadītāja atnāca ar jautājumiem, kas pašvaldībās jau ilgāku laiku ir sasāpējušies. Atskaitot energoresursu problēmas un budžeta veidošanu, vietuvars grib uzlabot kadastrālās uzmērīšanas procesu, kas pat labam ir ļoti ilgstošs. Turklāt vajadzētu pātrināt pieteikumu izskatīšanu līdzfinansējumu saņemšanai no Eiropas struktūra fondiem. Visbeidzot, pašvaldības sagaida aktīvāku sadarbību ar valdību. Mēs noteikti pieskarsimies un tiešām runāsim par šo sadarbību, kas ir vajadzīgs par demokrātijas veicināšanu, kādā veidā tiešām ir šī pašvaldība iesaistnotiek. Un es domāju, ka arī pašvaldība vadītāja šo savu informāciju ir iedos no reģioniem, veidojot premjeram šī brīža priekšstatu, kas tad notiek Latvijā. Premjers Krišjāns Kariņš uzsver, ka ir svarīgi panākt Latvijas ekonomikas transformāciju, un tas ir iespējams tikai, ja valsts sadarbosies ar pašvaldībām. Šodienas tikšanās manā vērtījumā bija ļoti vērtīga, ļoti labā gaisotnē. No abām pusēm mēs ierosinājām, sanāca ļoti labi, ka mēs varētu šādu plašāku tikšanās rīkot reizi pusgadā, protams, lielākā regularitāte ar pašvaldību vadības pārstāvjiem. Premjers un vietveru vadītāji vienojās strādāt pie tā, lai identificētu 5 galvenās tautsaimniecības jomas, kurās ir nepieciešami uzlabojumi. Ilja Kozins, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.